Dejotāji iejutīsies hipiju laikā. Paši arī radījuši batikotus tērpus, ko izmantos uzvedumā, bet te burtnieku iestrādē noris vēl pēdējie mēģinājumi. Tos vada Agris Daņļēvičs un pedagogi Singita, Kristaps, Kārlis, Rudolfs un Līga. Aptuveni 100 jaunieši no visiem burtnieku novada pagastiem uzvedumam gatavojas kopš pirmdienas, un daudzi no viņiem šo pasākumu pielīdzina dziesmu un deju svētkiem. Mēs dejam minidēs, bet šitās vispār kaut kāds savādāks. Tur viss kopā var teikt. Ar to celšanu un tur jābūt spēkam baigam. Puišiem vajag to spēku, tad meitenes pacelt, jā? Kā ir grūti? Jā. Kas ir visgrūtākais dejojot šādam lielam uzvedumam? Jābūt pacietībai. Pacietībai? Jā, visu dienu ir mēģinājumi un tā atpūta un dažas stundas tikai, bet visu dienas ir mēģinājumi un tā kā piekūst un muskuļi sāp un nevar, bet tāpat mēs dejojam un mēģinam. Tagad sieties visi savu draugu diezgan labi, gatavošanās ir ļoti nopietna. Un priekšnesums arī būs diezgan tāds grandios, jā. Vai tik lielā uzvedumā esi piedalījies? Nē, ja neskaidrs dziesmas tāds, kad es piedalījos, tad nē. Tas tagad drošāk arī skatos, jūtos un tās visas kustības tāds vieglāks un nedomā tik traki līdz, ko tu dari vienkārši. Tev nav bail, tu dejo vienkārši un ir forši. Jaunieši teica, ka mēģinājumi aizrit jautrā, bet profesionālā gaisotnē skolotāji ir atsaucīgi un prasīgi. Līdz ar garajiem treniņiem nāk arī nogurums, bet par to šobrīd laika domāt nesot, jo jau rīt noslēdzot nedēļu ilgu šo meistarklasi pilnveidotās prasmes jārāda uzvedumā viņi dejoja vienu vasaru. Naktī, bet pēc oficiālajiem mēģinājumiem mēs aizējam uz zāli un atkārtojam kombinācijas vai padejojam vienkārši, pavadam brīvā laiku kopā. Mēs esam tautsdeju dejotājs un šīs dejas īsti nav saistītas tā konkrēti ar tautsdejām. Viss ir pīroets un viss kaut kas tāds, tā kā tas ir kaut kas jauns un ļoti interesants. Man vajag nezinu, robotu armiju. Tā visām rokām. Viss notiek kas. Šitiem nav nekāda dejošana, šī vietā, tie ir jācēr. Jocīgi pa pilsētu. Es mēģināju viņus tā kā visus sajaukt, samaisīt kopā, jo parasti, ja mums ir pieņemts un turēties kaut kādos blokos, frakcijās, šī gadījumā tas ir deju kolektīvos un tās deju kolektīvu robežas ir tādas ļoti strikti ieturētas parasti. Un tad mēs mēģinājām viņus vienkārši izjaukt un izveidot no viņiem visiem tādu puķu bērnu armiju, hipiju variantā tādā vai kā tas ir. Šis ir biedrības Pāvilēni projekts, viņi dejoja vasaru burtniekos, un savā veidā uzdrošināšanās arī biedrībai, kas līdz šim vairāk darbojusies sociālajā jomā. Ideja tieši šādām apmācībām nākusi no paša dejas pedagoga Agra Daņļēviča, bet finansējumu visi jāmeklē pašu spēkiem. Lielais kultūra kapitāls šo projektiņu neatbalstīja, bet es cerību nemetu nost. Rakstījām Vidzemes plānošanas reģionam pēc tam, un Vidzemes plānošanas reģions tātad mums atbalstīja šo projektu, daļēji atbalstīja, un vajadzēja tātad vēl meklēt līdzfinansējumu. Un tad mēs, protams, lūdzām savējiem burtnieku novada pašvaldībai, noprezentējām kopā ar Agri šo pasākumu, un naudiņa mums tika piešķirta, un tātad ir pasākums, ir bērni, viss notiek, un man pašai par to ir tiešām liels prieks. Protams, mēs to latiņu viņiem uzcēlām ļoti, ļoti augstu, un ļoti daudz, ko mēs taču darīsim, varbūt tās tīri, ja skatās no tādas dejas tehnikas viedokļa, nebūs varbūt tās tik perfekti, tik tīri, ja? Bet pats galvenais, kas ir izdevies, un es to pilnīgi garantēju, ka emocionālais dejojums un tā enerģija būs graujoši liela, jo tā nu plūs, tā nu ir, un tas, man liekas, tas ir tas, ar ko kādēļ šādu veidu projekts vispār jēga taisīt un īstenot. Nedēļu ilgušās apmācības noslēgsies rīt burtnieku iestrādē, bet jau tagad meistarklasi pozitīvi vērtē gan tās organizatori, gan dalībnieki.